brauciena. Otrās kvalifikācijas 4. pirmdienas, kurā abi Latvijas sportisti lasīt ir mači startējuši šajā golfkartē. The leader is Timur Timezjanov, Häkkinen is second, Block is third. So far results in the second qualification. Nākamie braucēji starto, Kristofersons iekšējā malā, Šeiders blakus, tad Žanī vidū, Baumanis un Nitīs šārējā malā, vēl pēdējie mirkļi un nākamais kvalifikācijas brauciens. Dāmas un kungi, vēl pie telpu, priekšā 4 apļi, un skaties startu! Un aiziet! Kristofersons iekšmalā, Mītīs šārējā malā, Baumans no 4. pozīcijas, Baumans iespiež Žani, un Mītīs paliek pašā spēkās braucienu pirmajos metros, Baumans ir tieši viņam priekšā, un turpina cīņu par 4. vietu, kur pat viņam blakus Žani, Baumans turpina cīņu ar Francūs, jo nākamajā līgumā Baumans iekšējā malā, Žani paliek ārmalā pirms gan sektīs, un Jans Baumans priekšējā malā, Turpat arī Rēnis Nitišs jau ir aizmugurē. Baumans tiek pamata trasē. Šaizers otrajā vietā. Tikai viens no braucējiem dodas Džokeri. Pirmais aplis no 4. Žanī. Pēc cīņas ar Baumanu veids Džokera apli. Pārējie paliek pamata trasē. Kristofersons priekšā. Šaizers otrajā vietā. Baumans šobrīd jau ir trešais, Rēnis Nitišs, 4. Neviens no viņiem Džokera aplī vēl nav bijis. Kristofersons vadībā, Šaiders zaudē viņam sekundu, vēl sekundu atpaliek Baumans trešajā vietā. Žanī pēc Džokera apļa vēl vairāk nekā 3 sekundes aiz Rēnis Nitišs pēdējā vietā. Otrais no 4 apļiem, Kristofersons sekundu priekšā visiem pārējiem. Šī 4 bija projām pēc Džokera apļa. Davīs Žanī šobrīd 3 sekundes zaudē Nitišam. Līderi turpina cīņu trasē, atbrauc 3. aplī. Puse braucieni jau ir veikta. Kristofersons no jau pusotru sekundu 2. vietai priekšā. Šaiders, kurš brauc ar Reņu Nitišiem priekšējās komandas automašīna šobrīd sēk 2. vietā. Aiz viņa Jānis Baumans ir 3. tikai nedaudz vairākā sekundi zaudē Šaideram, kurš ir 2. pozīcijā. Nitišs ir 4. un Žanī 5. 3. aplis šajā braucienā. Un Džokerī neviens no viņiem nedod. Pēdējais aplis. Kristofersons šobrīd 3. vietas īpašnieks čempionāta kopvērtējumā. Šo braucienu aizved 1. pozīcijā. Šaiders seko 2. vietā. Baumans 3. Nitišs 4. un Žanī ir 5. Reinim nepilnu 3 sekundes pārsvars pār Davī Žanī. Francūzs turpat aizmugurē, bet pēc Džokera apļa veikšanas būtiski pietuvoties priekšā braucošajiem, viņam tā arī vēl nav izdevies. Viņš jau ir blākus Žanī, kā vien cīņa pēdējā līgumā par 4. pozīciju, tur jau finiša karoks, Kristofersons izcīna uzvaru 2. vietā, finišēs Šaiders, 3. ir Jānis Baumans, 4. Davī Žanī un 5. vietā Reinis Nitišs.